Hei, būtībā tagad ir jauns updates. Mēs pieskārāmies tiem 35 kāpu, kuriem iepriekš runājām, ja izšausimies cauri tai 31 robežai 32, jā. Mēs pieskārāmies 35. Tagad, ja mums būs deeps lejā, tad, visticamāk tie 4,8, gan arī 5%, kas ir pie 33,400. Tad 6, 7, tas būtu 3, 3, 3, 2, 700, 900 reālāk, varbūt tā, droši. Un tie 10, 11 ir pie 31, 300, 31, 100. Un, ja mēs paskatāmies, uzliekam tā konkrēti FIBO, šeit, tad, te smuki īstenībā rītests bija pie 35 precīzi, tur, kur tā līnija ir, un tad rītests lejā uz 33,000. Būtībā, ja mēs, visai noteikti, ka vajadzētu būt tā, kad izietu cauri, tad, ja būs tāds sulīgs dips, tad izies cauri tai sarkanajai joslai maziņš rītests pie dzeltenās un apstāsies pie zaļās, kas ir 30,200. Tas ir īstenībā sakrīt arī procentuāli, tā kā es teicu, 10-11%. Nē, tu sanāk, es bišķi paaugstu paņēmu. Bet ja skatās, ja skatās no tās, kur pēdējais nācis, tad tur sanāk, tur sanāk 13%. 11, it's just playing safe. Tā kaut kā. Tagad vēl gribēju paskatīties tam, kam interesē S&P 500. 3,2% bija vispār no tā deep lejā, kas bija oktobrī, pagājušā gada. Bet, ko es gribēju? Jā, FIBO es gribēju. Hops. Uzliekam šeit. Redziet, te arī tieši tas pats ir. Mēs sarkanē iziet cauri, rītests uz dzelteno, oranžo, un tad uz zaļo mēs apstājamies. Tas būtu viss reālākais scenārijs. Var jau arī būt reku šeit arī, kur pie 44,099. Tā kaut kā. Intereses pēc tikko būtu ienāca iekšā doma, ko es nebiju domājis skatīties nemaz vispār. Zelts man patīk. Kaut kāds vecs feature. Tā. Ko mēs te varam ieraudzīt? Viņš normāli uzskrējas augšā, rītests bija, uzgāja augšā. Varētu būt, kad mēs, ja noies lejā, tad būs 1,925. Un pat varbūt 1,906. Bet, tu sazini, tas situācija šobrīd pasaulē ļoti jokaina ir. Un tieši tāpatās arī absolutizēt to, kad mēs noiesim lejā zem tiem 32,900. Arī nevarētu. Un kāpēc? Baigi interesanti. Šodien no rītā uzrāvos uz ziņas vienas. Es ātri viņu atradīšu. Tūlītās. Hops. Tas jau linku iemetīs te. Bitcoins tiek lietots militārām vajadzībām. Reāli. Ja tie, kas tirgo ieročus, jeb dažādas citas schēmas, kas ir saistītas ar militārām darbībām, un viņas viss tiek realizētas caur Bitcoin, tad es nebrīnītos, kāpēc mums tā cena šobrīd ir iet tā uz augšu. Es reāli nebrīnītos, kāpēc tā cena iet uz augšu, ja mēs tiktu lietots. Variet uzmeklēt šo te rakstu, tajā Definient mājaslapā.
pameklējiet, paskatieties, palasiet. Un, jā, šis apgalvojums ir, tīri reāls, manuprāt. Pat reālāks nekā tas ETF blefs, bet tas ETF blefs noteikti arī nospēlē kaut kādu lomu, un baigi īstenībā izbrīna man tas, ka viņš tika tiešām izņemts ārā no tā lista, kur viņš tur bija ielikts. Jā, tādi notikumi notiek ap Bitcoin. Bet, neko, skatāmies, kā būs. Vēl viena piezīmīta, ko gribēju minēt, lai sakrīt arī tas, kā iepriekš arī bija minējis, varbūt, ka, ja mēs iziesim cauri tiem 35, 34, 935, tad būtībā nākošais koridors ir 40,000 pat taisno, un līdz pat 45, varbūt pat vienkārši pieskarties pie 47. Tā kā neko, sekojam līdzi. Un jā, ja arī notiks tas dips lejā tie 10-11%, tad ļoti daudz altcoin arī nokritīs lejā, tad iespējams, vienkārši atkal kādam būs iespēja piepirkt kaut ko vai iepirkt un pagaidīt labāks laiks, kad viņi notirgot, nopārdot. Un kaut kā tā, būtībā sekojam līdzi, skatāmies, piesakot līdzi kanālam, pašērojiet saviem draugiem, paziņām, visiem, kam interesē par kripto kaut kas. Es savā TikTok kontā kādreiz ļoti aktīvi ilgi lietoju, šad tad iešu laivā noteikti tur piesakojiet arī kriptospots kanāliņam. Un jā, paskaties kaut kādas affiliate linkus, kas ir pievienot lejā zem video komentārā. Paskaties, jā, varbūt tev kaut kas tur interesē. Mazums kas. Neko, tad skatīsimies, kas būs, tad iesim kaut kad arī laiviņā un sazinās. Pums, piekomentē kaut ko, jā? Ču.